pienācis šis brīdis, kad mēs turpināsim ar vēl kādu muzikālu jaunu un par to parūpēsies grupa, folkloras grupa Laiks. Ne? Kas tad viņiem jauns? Par to, lai vairāk mūsu kolēģi Ilze stāstu, vai ne? Sazināmies ar Ilzi. Labrīt, Ilze! Labrīt, Ilze! Labrīt, jā, folkloras grupa Laiksne šo gadu iesāks viņot 30 gadu jubileju, un šorīt viņi ir te, labrīt! Prieks jūs satikt, redzēt un, protams, sveicien 30 gadu jubilejā, bet jautāšu Baiba jums, jūs esat folkloras grupas Laiksne vadītāja, kādi jums ir bijuši šie 30 radošās darbības gadi? Gadi nekad nav vienkrāsaini. Gadi vienmēr ir raibi, piedzīvojumiem pilni un bagāti. Nu, kā mēs paši. Jā, kā dzīve. Jā. Un šo 30 gadu laikā esat izauklējuši 6 mūzikas albumus. Kas tos varbūt ir vienojis vai gluži pretēji? Varbūt katrs ir bijis pilnīgi atšķirīgs? Jā, noteikti ir atšķirīgs. Tematiskā ziņā mums ir gan Jāņi, gan Ziemassvētki, gan kāzu dziesmas. Jā. Un ko klausītāji var sagaidīt no jūsu pēdējā pērn izdotā mūzikas albuma ar nosaukumu Ko zinu gaidīt? Vai jūs paši arī zinat, ko gaidīt? Jā, varētu pārspēlēt to joku uz jūsu pusi, lai jūs zinātu, ko gaidīt, tad varbūt jums ir jāmeklē, kur noskatīties šo klipu. Mēs ceram, ka televīzija parādīs vismaz kādu fragmentu, kā izskatās, ko meklēt. Bet jā, būtībā radījām klipu ar domu, lai kaut kā varbūt rezumētu šo visu piedzīvoto, šo ceļojumu garu, nezinu, papildiniet. Jā, un šobrīd arī televīzora ekrānos var vērot šo videoklipu. Kādu vēstījumu varbūt vēlējāties ar šo videoklipu nodot? Jo šobrīd aiz loga vismaz valsts lielākajā daļā valda barga ziema, bet tur jau tādas vasaras noskaņas. Mēs šo filmējām pašā pēdējā karstākajā dienā pagājušajā gadu. Un mēs novēlam visiem atcerēties, ka arī būs siltās dienas priekšā, būs tās saulainās dienas priekšā, būs Dziesmu svētki, būs visādi vēl svētki, un lai bauda. Tūlīt būs ap stūri. Viens, protams, tātad grupas 30 gadu jubilejas svinības, bet kā ir ar citiem koncertiem vai pasākumu plāns jau šī gada vasarai un rudenim ir zināms? Pasākumu plāns dažkārt pa lielam ir zināms, jo šogad būs dziesmu svētki, kurā piedalīsimies arī mēs. Un rudenī ap Miķeļa dienu mēs svinēsim savu 30. Dzimšanas dienu. Visticamāk Iļģuciem kultūras centrā, bet par to noteikti vēl būs precizējoša informācija, bet tie ir tādi lielākie pasākumi, kas ir zināmi. Un tad parasti parādās vēl tādi neplānotie pasākumi kā kāzas, Jāņi. Jā. Gadskārtu svētki, visi, kas pa vidu, jā. Un kādu muzikālu skaņdarbu šorīt dzirdēs Latvijas televīzijas skatītāji? Šorīt mēģināsim visus uzmundrināt ar vienu lustīgu gabalu, lai jautrāka diena, lai nenāk miegs, lai darbi vedās, pavasari gaidot. Klausīsimies jūsu novēlējumu, lai tie darbi vedas un lai tas miegs nenāk. Miks man dara tukšu pūru, lielu kaunu tautiņas? Vai tu